Čačāt redersētis, šajā video es parādīšu, kā un kurā vietā Tesla Model X pieliet klāt bremžu šķidrumu. Man tik tikko bija tā, kad es gribēju uzsākt braukt un izlec ārā warnings paziņojums, kad ir zems bremžu šķidruma līmenis. Un tagad tad tūlītās mēģināsim to papildināt. Atverot vaļā pārsegu, mēs redzam, ka vienīgais šķidrums, ko mēs varam tikai pieliet klāt pašrocīgi, ir logu šķidrums, bet noņemot nost šito te vāciņu, tur mēs tiekam klāt vēl pārējām lietām. Tad daram to. Tas ir uz klikšiem, nav nekādas skrūvas, nekas jāskrūvē. Tad vienkārši uz klikšiem šitā te lēšam uz augšu. Tā, vāku esam priekšējo noņēmuši nost. Un tad redzam, te ir tad logu šķidrums. Un tad ir papildus jau trauks, kur var pieliet klāt arī bremžu šķidrumu. Un trauciņā mēs redzam, tūlīt pagriezīšu kameru otru pusi. Jā, trauciņā līmenis ir pašā apakšā. Tūlīt tās pieliesim klāt. Es domāju, ka vajadzētu arī vēl aizbraukt uz kaut kādu servisu un viņu tā kā pilnībā nomainīt to šķidrumu. Cik es saprotu, ka tie krāsai jābūt bišķi savādākai. Iešu paspaidīt bremžu pedāli. Tā, bremžeļi ir pielieta klāt, ieliekam laiku par šo video, liekam virsū arī aizsargu vāciņu, to panelīti, kas tur bija priekšā. Ceļas papildināšanu uztaisīsim restartu gan lielajam ekrānam, gan arī mazajam ekrānam. Kā to dar? Reku te nodemonstrēšu. Jāpatur vairākas sekundes šie te scrolli un restartēsies tas ekrāns. Savukārt šo ekrānu, lai restartētu, ir šīs te augšējās podziņas jāpatur vairākas sekundes. Tagad restartējās gan šis ekrāns, gan arī tas ekrāns. Šis izskatās, ka jau ir restartējies, šis te monitors restartējās parasti stipri lēnāk, jo tur ir tā kā dators uz Linux bāzes, operētājs sistēma, kur startējās iekšā un pēc tam palaižās Teslas tā kā softs. Redzam, ka displejs ir atjaunojies.